Nu, cietumā ieliks par to, ko viņi dara apzināti, visdrīzāk. Jā. Par to, ko dara neapzināti, jau ir krietni mazāka varbūtība. Tas, ka viņš viņus iemaksā bankā, automātiski nozīmē, ka šī nauda kļūst legāla, vai ne? Tas nozīmē, ka bankai ir papildus jāskatās, vai viņi ir legāli. Tieši tā. Jā, apsēdāmies izlēmām, sasaucam pēc stundas kopā darbiniekus, tiem, kas šodien nav uzrakstam čatā, un viss daram šādi. Procedūru pielabosim rīt. Lielā bankā tam vajag mēnešu, lai pēc būtu. Ja kāds saka, ka negrib sadarboties ar, kā saka, redzēt pie sevis bulciņu, cepēju maksājumus, tāpēc, ka tur holesterīns viss pārējais. Jā, tā var gadīties. Nu, šis ir jau, kā saka, pietiekami filozofisks jautājums. Labdien! Es ir sveicināti Finanšu nozares asociācijas podkastā Finanšu dialogs kārtē epizodē. Īsumā par būtiskāko par un ap naudu šoreiz. Tēma, kur man jau uzreiz jāsāk ar saīsinājumu, AML vai noziedzīgi iegūta līdzekļu legalizācijas novēršana, ko un kāpēc vērtē bankas un kāpēc tas varētu būt svarīgi klientiem un kādas kļūdas nepieļaut, ko tas nozīmē, kāpēc svarīgi un tamlīdzīgi. Šodien saruna diezgan ietilpīga un arī mītiem un varbūt arī tādām mītiem pielādāt, ja tā var teikt, sabiedrībā. Šodienas epizodes viesis ir Arnis Praudiņš, Signet bankas valdes loceklis, kas atbild bankā par šo tēmu. Sveiks, Arne! Sveiks, Edgar! Paldies, ka uzaicinājies sarunu! Un, protams, es kā vienmēr nemainīgi Edgars Pastās, Finanšu nozares asociācijas padomnieks un Kobalt advokāts. Jā, un ja sākam varbūt arī kā šo šķietami sarežģīto tēmu, kurā Latvijā pēdējos 5 gadus vismaz ir bijis ļoti aktuāla, saukt par kapitālo remontu, nevēlamām sekām sākumā un arī par to, ka mēs atjaunojam savu reputāciju. Tev ir pieredze gan lielā, gan mazā bankā, gan fintech uzņēmumā. Nu, ja tā varētu paskatīties uz tēmu, pats nāks 7 gadu perspektīvā, 2017-2024. Kā tu redzi, esot tā kā no iekšas šajā procesā, tās izmaiņas un to labo slikto vai vienkārši salīdzinājumi, ka tavs tāds nozares speciālisti redzējums? Nu, labi, kā saka, kredīt nozare, kredīt institūcija nozare sanāca strādāt vēl ilgāk par norādīto periodu. Nu, noteikti ir bijis novērojams kāds evolūcijas posms par to, kas varbūt, kā saka, pirms 10 gadiem bija normāli, pirms 10 gadiem, nu tā, nu kā saka, uz to mēs šodien jau skatāmies pavisam citām acīm. Galvenā izmaiņa, es domāju, mēs visi zinām, ir būtisks pārmaiņas klientu struktūrās, virknēs kredīti iestāžu par to, ka iepriekš... Rezidenti, nerezidenti. Jā. Jā, bet tas atkal, protams, jautājums ir par to, nevis kopumā par nerezidentiem, bet par to, kādi un no kurienes, kā saka, īpaši dotajā ģeopolitiskā situācijā. Bet, protams, tas par to, ka Latvijā reģistrētas kredīti iestādes apkalpo ne tikai Latvijas pilsoņus un iedzīvotājus, nu, uz Eiropas vānu noteikti nav nenormāli, bet tā pieeja ir mainījusies un ir mainījusies noteikti arī mērauko, pēc kuras šos klientus vērtēt un, kā saka, kā ar šiem klientiem sadarboties un ko atļaut un ko mēs īsti nevēlamies savu, teiksim, nodarīt, ja tā var izteikties. Bet dažkārt saka Latvija, bet nu, principā, ja mēs skatāmies uz legalizācijas novēršanas pasākumiem, nu pasaulē jau viņi arī nav dikti seni, vai ne? Mums ir 80-90. Gadi, direktīvas nāca tikai varbūt 90. Gadu beigās. Tā kā faktiski sanāk, ka mēs jau arī soli ejam ar pasauli, vai ne? Nav jau tikai, ka tas ir tā kā mūsu izdomājuši. Mēs noteikti, teiksim tā, jā, paši pārāk daudz, ko no šīs stāsta par kontrolēm neizdomājam. Mēs ejam solī ar pasauli, bet varbūt, kā saka, mūsu vēsturē kopš 90. Gadiem bija ar kāds periods, kur bija, ja tā var izteikties, novērojami pārcenšanās finanšu pakalpojumu eksportā. Nu, par ko arī, kaut kādā mērā, ar valsts novērtējumu un daudzām citām lietām mums ir nācies arī samaksāt. Jā, nu, faktiski sakot, laikam bija kaut 50 plus nerezidenta portfelis. Ja mēs no noguldījuma skatāmies, tad šobrīd viņš ir tā kā krietni mazāks, atstājot to, kas ir tā kā apkalpojums, vai ne? Tieši tā. Skaidri. Tieši tā.
Bet tā šobrīd nav jau tā, ka mēs Eiropas pilsoņus investorus šeit negribētu redzēt, vai ne? Viņi kontus var atvērt un darboties jau var darboties. Nē, nu par to arī, kā saka, ir atsevišķi stāsts, ka jā, Latvijā ir liela spēlētāji, kas vairāk orientējas uz teiksim, dažādu plašu loku pakalpojumu sniegšanu cilvēkiem un uzņēmumiem, kuriem un kur darbība ir saikne ar Latviju. Nu, visi nevar darīt to pašu vienlīdz veiksmīgi, tas ir dārgi un sarežģīti, un ir tad attiecīgi arī specializācija, kā teiksim, iestādes, kur es pārstāvu gadījumā, vairāk uz kapitāla pārvaldīšanu, uz to, ka cilvēks ir naudu nopelnījis un vēlas uzzināt vairāk kā vienu variantu, kā viņš papildus tieši ar naudu var pelnīt. Un, ņemot vērā šos apstākļus, nu, Latvijas tirgus ir tik liels, cik tas ir, Baltijas tirgus jau ir labāk, nu, ja mēs paskatāmies Eiropas virzienā, tad kļūst vēl cerīgāk. Un faktiski sanāk, tad ejot pie, pie vēl viena tāda jautājuma, ja tavā pieredze trijās dažādās finanšu iestādēs lielā, mazā un arī finanšu tehnoloģiju uzņēmumā, laikam tas message, ko tu saki, ka bankas nav vienādas. Katrā ir sava biznesa niša kaut kur. Un arī pieejas gan jau, ka ir citādās. Nē, nu, noteikti. Ja mēs runājam par lielām kredīti iestādēm, tad katram pārvaldes modelim ir sava plusi un mīnus, ir lielāka kapacitāte, ir standartizētāki procesi, bet attiecīgi ir arī salīdzinoši grūtāk ar situācijām, kas ir tā teikt, strādāt ar situācijām, kas ir tā teikt nestandarta. Nu, savukārt tiem, kuri grib darīt kaut ko citu, Ir jābūt elastīgākiem pieejā un jāsaprot, kā strādāt ar to, kas, kā saka, kur var būt šīs lielās organizācijas tik ļoti nefokusējas. Jā, bet būtības liels strādā ar standartu un mazāks vairāk fokusējas uz nestandartu. Es gan negribētu, kā saka, to tik ļoti vienkāršot, protams, ka es teiktu, arī lielās organizācijās ir daudz sarežģītu klientu, kas... Nu, teiksim, tie paši ražotāji, eksportētāji, nu, mūsdienās, kur pērk izejvielas, saka, austrumu reģions, un tad šeit kaut ko liek kopā un eksportē uz Eiropu, ar tas ir pietiekami izaicinošs klients. Drīzāk jau tas biznesa modelis, ka vai tas ir vairāk tāds ikdienas biznesa apkalpošana, vai, nu, tu esi klients, tu atnāc pie mums, noliec savu naudu, tu to naudu nevar dabūt tūliņu pat rītdien, jo tu to esi ieguldījis, kā saka, vērtspapīros vai citos instrumentos, bet mēs pārvaldām, palīdzam tev vairot tavu turību. Nu, tev noteikti bijuši interakcijas ar biznesu, vai ne, ar cilvēkiem, kas katrā no finanšu iestādēm vada biznesa procesu. Katrreiz saka mīts, ka, nu, compliance vai atbilstība vai AML, un tas traucē biznesam. Vai, nu, tiešām mēs tā varam teikt? Nu, šis ir jau, kā saka, pietiekami filozofisks jautājums traucē. Sāksim ar kādu tehnisku niansi. Tātad, katrā organizācijā, kas ir licencēta Latvijā, ir finanšu iestādes domā, ir jānosaka valdes loceklis, kurš ir atbildīgs par noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizāciju, un personas, kas ir atbildīgs tātad par noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizācijas riska pārvaldīšanu un sankciju riska pārvaldīšanu. Tātad, ja šīs personas neveic pietiekamā līmenī dotos uzdevumus, viena lieta, ka var zaudēt darbu, cita lieta ir, var tikt piemēroti finansiāli sodi, var draudēt arī krimināla atbildība. Nu, līdz ar to, es teiktu, tas ir biznesa intereses sabalansējošs faktors. Protams, jebkuram privātu uzņēmumam galvenais darbības mērķis ir, nu, peļņas gūšana. Bet šis faktors sabalansē, tas ir viena lieta, un otrs vai traucē. Es teiktu, ka laba reputācija mūsdienu finanšu tirgu, nu, reputācija, kur nav pārāk daudz sarežģījumu vēsturē un, kā saka, publiski zināmas fakti, noteikti ir vērtība pati par sevi. Jā, jo kādreiz, kādreiz dzirdu tādās arī tādās neformālās sarunās, ka nu, ziniet, tas AML vai tām bankām tikai vajadzīgs, vai ne? Bet sabiedrībai taču ir kaut kāds ieguvums. No tā, es domāju, sabiedrībai kā tādai no šiem visiem pasākumiem. Nē, nu, te ir, kā saka, atkal drusku atkarīgs no tā dzīves cikla posma, kurā varbūt katra persona atrodas, vai es šodien nopelnu ātri, un tad man ir viena alga, kas notiek rīt. Un ar citiem.
un ar citiem, vai nu, tomēr man ir stabila dzīve, man ir ģimene, es drusku domāju par to, kas kā saka, paliks pēc manis. Un nu, varbūt arī šī vērtības skala ir nedaudz savādāk. Līdz ar to apgalvot, ka tā ir tikai un vienīgi banku lieta, nu, tur nesadarboties ar personām, kas pelna no narkotiku naudas vai no ieroču tirdzniecības. Vai cilvēku verdzības. Vai cilvēku verdzības, vai es domāju, vēl virkni dažādām savdabīgām lietām. Nu, tas ir arī drusku kaut kādas iekšējās pārliecības un ētikas jautājumas. Līdz kā būtu teikt, ka korupcija interesē tikai knāpu, bet pārējai sabiedrībai nebūtu svarīga, vai ne? Tas būtu tieši tāpat. Jā, vai ne? Nu, vai mēs vēlamies, ka saka, ne, pat ir teorētiski pielīdzināt kādu situāciju, kas ir līdzīga tur ar Kongo Demokrātisko republiku, kur daudz kas risinās ar noteiktu maksājumu palīdzību, vai tomēr ir kāda noteikta kārtība, kā savas intereses pārstāvēt un kā piedalīties konkurencē taisnīgi. Ko arī kādreiz dzird par lielākām bankām, saka, jā, tur ļoti liels darba apjoms pieaug, tāpēc, ka regulējumi arī pieaug, prasības pieauguši vēsturiski, ir vajadzīgi jauni cilvēki. Āmeldnes par sankciju jomā, nu tā viegli ir atrast darbiniekus, sagatavotus, kvalificētus, profesionālus, lai aizpildītu tās visas, nu, teiksim, tā cilvēku stundu vajadzības. Un lai nav tā, ka tur atrodas kāds, kas vēl nav pietiekami profesionāls, un varbūt klients kādreiz izjūta, ka viņš varbūt tiek pakļauts kādreiz pārāk, varbūt vēl nepieredzējušai birokrātiskā attieksmē. Sacīsim tā, protams, pie jebkura būtiska darbinieku pieauguma ir jāveic apmācība, bet nereti jau tomēr tas ir tā, ka darbinieki netiek pieņemti, ka saka, kurš rindā pieteicās pirmais, tas ir tiek pieņemts, bet tāpat, jā, ok, kolēģis darbinieks nav strādājis iepriekš AML jomā, bet teiksim, ir strādājis transporta loģistikas nu, jomā un pārzin, kādas ir šīs jomas nianses. Tā kā nodar arī cita. Teiksim, iepriekšējā pieredze zināšanas. Nu, arī es teikšu universitātē, šī nav tā joma, kur īsti tā varētu, manuprāt, sagatavot, jo dzīve parāda krietni vairāk piemēru, nekā var aprakstīt nekā teorijas grāmatu. Tas, kas ir mācību grāmatā, visdrīzāk jau vairs nav aktuāli. Tā kā atrast var, vai tas ir viegli? Nē, nav viegli. Īpaši mēs runājam par ekspertiem sankciju jomās, kas nu, teiksim, pēdējos divus gadus ir ļoti liels darba apjoms, nu, bet jā, bet atrast var. Salīdzinot tavu darbu, varbūt arī mazā un lielākā, kā kredita iestādē, vai nav nedaudz arī tā, ka lielākā kredita iestādē tas ir drusku lielāks, negribu lietot vārdu konvejers, bet ka tur to īpatnību ir mazāk, no, ir mazāk laika, lai to aprūpētu katru no simtiem tūkstošu klientu, ir kaut kāda aizdomīga situācija. Nu, bez šaubām, ka lielā organizācijā lietas būs krietni standartizētākas. Un, nu, gan, tā teikt, leģendārai tantei Bauskā, gan uzņēmējiem, kas kaut ko pērk Ķīnā, šeit pieliek klāt un eksportē tālāk uz Eiropu, nu, idejiski varētu būt, ka to, teiksim, jāvēlt ir līdzīgs laika apjoms. Un, protams, būs eksperti, kas būs apmācīti konkrētā jomā un varēs palīdzēt kolēģiem, ja tieši par šo jomu radīsies jautājumi, bet tas apjoms ir citādāks. Te pašā laikā, nu, tāda ir liela organizācija būtība, jo tomēr fokusēties vairāk uz tām standarta lietām. Kam ir gan plusi, gan mīnusi, nu, skaidrs, jā, vidēji uz vienu klientu ir mazāks darbinieku skaits nekā mazā organizācijā. Mūsdienās, protams, viss ir atkarīgs arī no IT tehnoloģijām, sistēmām, nu, savukārt, salīdzinoši, teiksim, tāds kā mīnus ir tas par to, cik ātri var iedzīvināt lēmumu vienu vai otru. Saprotams, ka lielajā organizācijā tas paņems vairāk laika gan izvērtēt, gan arī faktiski iedzīvināt, kamēr, piemēram, fintečā, nu, tas ir no sērijas, ka apsēdāmies un izlēmām. Mēs tagad, apsēdāmies, izlēmām, sasaucam pēc stundas kopā darbiniekus tiem, kas šodien nav uzrakstam čatā, un viss daram šādi. Procedūru pielabosim rīt. Lielā bankā tam vajag mēnešus vai pēc būtības. Nu, es neteikšu, ka mēnešus noteikti nē, bet, protams, ka tas nu, mehānisms ir sarežģītāks. Īpaši, ja tajā ir iesaistīts jau ar sistēmu izmaiņas.
ir tāds jēdziens, ko mēs tam pieskārēs sākam par to, ka bankas ir dažādas, katrai savas biznesa modeles, tiek lietot tāds jēdziens riska apetīte. Mm-hmm. Viņš kādreiz jau kļūst par nevārdu, vai ne? Jo arī šobrīd mēs redzam, ka vairākas bankas ir publicējušas mājaslapās savus mērķa klientus, kas nedaudz atspoguļo arī riska apetīti, ko es arī klientiem, kuri vēlas pieteikties bankās, arī tam aicinu pievērst uzmanību, tīpaši ar nišas produktos strādājošam. Kā mēs varētu kaut kā tām vienkāršot, kāpēc tas brīnums ir vajadzīgs? Ok, kāpēc tas brīnums ir vajadzīgs? Tas, es teikšu, vairāki iemesli. Viena lieta ir definēt pašai organizācijai priekš sevis nosacījumus. Otrs, protams, arī kaut kādā mērā iemesls parādīt sadarbības partneriem, ka tie ir tie nosacījumi, ar kuriem mēs strādājam, vai teiksim, no tie ir kritēriji, ar kuriem mēs nestrādājam. Daudz korespondējošo šos maksājumus nodrošinošie partneri tāpat jautā, nu kāda ir jūsu attieksme tur labi. Irāna, Ziemeļkoreja tur viennozīmīgi skaidrs, bet ir virkne citu jurisdikciju, ir, protams, standarti jautājumi tur par atomelektro būvētājiem un marihuanas audzētājiem, bet ir arī citas virkne industrijas un nu, jā, nevar izslēgt, ka lai veiksmīgi nodrošinātu kādus pakalpojumus klientiem, vieniem klientiem, nu, teiksim, tur tiešo piekļuvi, nezinu, New Yorks fondu biržai un tam līdzīgi, vai tos pašus maksājumus dolāros, nu, tiek pieņemts lēmums, ka jā, ir jāveic, jāierobežo kādu citu pakalpojumu. Un faktiski sanāk, ka tu gribi būt starptautiskās finanšu sistēmas daļa, kas ir privātiski darījumi, tev vienas organizācijas saka, ja tu gribi caur mani kaut ko darīt, es sagaidu, ka tu uzvedīsies noteiktā veidā un tu neapkalposi vai apkalposi noteiktus segmentus. Kaut kādā mērā, jā. Ja kāds saka, ka negrib sadarboties ar, kā es saku, redzēt pie sevis bulciņu cepēju maksājumus, tāpēc, ka tur holestrīns viss pārējais. Jā, tā var gadīties. Un, protams, te atkal ir, te gan izmēram ir nozīme, protams, ka mazām organizācijām varbūt tās diskusijas ir krietni īsāks un salīdzinoši sarežģītāks ar sadarbības partneriem nekā lielām. Faktiski varētu būt, ka riska apetīte ir tāds kā tilts biznesu, cik tu nopelnīsi un cik tu tērēsi saviem resursiem, lai pārvaldītu risku, vai ne? Jo, ja tev ir komisija, tur 10 centi vai 20 centi, tu laikam nevarēsi turēt 3 stāvus ar darbiniekiem. Savukārt, ja tev ir riska apetīte liela, tev acīm redzam, arī cenas būs lielākas. Nē, nu, bez šaubām, vai arī, teiksim, nu, vai kredīti iestādi apkalpo kripto biršu vai nē. Nu, tā tad, jā, ir zināšanas, kā saka, attiecīgais aprīkojums, to var darīt. Un arī līdz ar to ienākumu tiek rēķināt, vai jā, bet visdrīzāk arī, protams, šiem klientiem būs savs cenrādes, vai, nu, jā, ja kāds neredz pagaidām potenciālu fokusēties uz šādu tipu klientiem, nu, tad to nedara. Jā, jā, taisnība, tas jau nenozīmē, ka saka, ka šādi klienti ir slikti pēc definīcijas, bet... Jāsams, vai tie resursi, kas tev jāiegulda, lai ar viņiem strādāt, atmaksājas arī no biznesa viedokļa? Nu, jā, vai tas atmaksājas šodien, kā saka, vai varbūt kā... Rīt. Jā, vai tas atmaksājas rīt. Jā, taisnības labi atbilst, ka Latvijā ir finanšu iestādes, kas strādā šajā Tieši jomā, tā ka nav tā, ka... Visi ir bailīgi no kriptovalūtām, tas arī vairākos citos blogos ir bijis citām personām, kuri par to runā, ka Latvijā nevar vaļā kontus. Es domāju, ar kopumā tas tā fāze, kad, kā saka, dedzinam raganas, nu, jo tās viss ir ķecerība. Bitcoin raganas, jā, tas ir beigsies. Man liekas, 10-9 gadus atpakaļ tas bija un ir pārgājis. Tas ir kaut kas, kas, kā saka, ir šeit, lai paliktu, nu, vai tas ir veidojis tā, kā varbūt sākotnēji domās, ka tā ir kaut kāda alternatīvā maksājuma sistēma, un drīzāk pašlaik tas izskatās pēc spekulatīva, kā saka, instrumenta. Ne, bet tas nav automāts nelegāls, vai ne? Tas tikai nu, tieši tā. Par to, vai zaudēt naudu vai uzvarēt, tā jau ir klienta izvēle. Jā, faktiski, jā. Runājot par uzņēmumiem, kas ir tādi, nu, parasti uzņēmumi, neregulēti, nelicenzēti, nu, uzņēmums parastais, nu, varbūt negluži būciņu cepšana, bet kaut kas drusku sarežģītāks. Kāpēc viņiem vispār būtu jādomā par, labi, par sankcijām ir skaidrs, karš atbildība par kādiem aizliegtiem darījumiem, bet par, varbūt, tādiem nozīk līdzekļu legalizāciju. Nu, kāpēc, kā ikdienas cilvēks varbūt varētu saskaties, ikdienas uzņēmums ar šīm tēmām ciest no šī visa, kāpēc viņiem par to būtu jādomā? Nu, tā ikdienā, ka izņemo to, ka viņi cietumā var ielikt par kaut ko, protams, bet vai... Nu, cietumā ieliks par to, ko viņi dara apzināti, jā. Visdrīzāk. Jā. Par to, ko dara neapzināti, jau ir krietni mazāka varbūtība.
Nu, kā es minēju, arī kaut kādā mērā šis te reputācijas jautājums, kaut kādas darbības turpināšanas ilgākā termiņā, jo, nu, kamēr es esmu mazs, man ir divi darbinieki, protams, kāda ir reputācija, varbūt interesē salīdzinoši mazāk ar brīdi, kad man jau ir tur liela 5 starptautiski sadarbības partneri, 50 darbinieki un varbūt pat nodoms pēc 10 gadiem iziet biržā, nu. Saka, visa šī negatīvā informācija paliek, tas ir, nu, mūsdienu interneta fenomens, protams, ka labi par 90. Gadiem sāk palikt grūti kaut ko atrast, bet viss pārējais tā stipri tepat vien pāris klikšķu attālumā ir. Bet, saku, tas ir arī stāsts par kaut kādu pašu pārliecību, nu, pirkt kontrabandas cigaretes vai nepirkt, jā. Vai palīdzēt viņus tirgot, jā. Vai palīdzēt tirgot. Vai kontu dot savam piekļuvi krāpniekam, savam kontam, nu, dot par krāpniekiem gan es gribētu teikt, ka daļa no šiem cilvēkiem visdrīzāk ir bijuši ļoti nesaprātīgi, ka to ir izdarījuši, bet neesmu pārliecināts, ka viņi zināja par to ļaunumu, kas tur faktiski tiek realizēts ar tā starpniecību. Nu, faktiski ir nekustam īpašumu, ko darījumi, es pēc atcerējos, ka kādas lietas, ko cilvēks nopērk nekustam īpašumu vai uzņēmums nopērk nekustam īpašumu, izrādās, ka viņš bijis izkrāpts. Nav veikta kaut kāda pārbauda, un tu secini, ka manu īpašumu jāatvadās, jo viņš ir bijis izkrāpts. Nu, arī zaudējumi faktiski varbūt šis, nav. Jā, tai skaitā, bet, protams, šī ir ļoti jau sensitīva lieta, jo, nu, teiksim, darījumā parasti piedalās notārs, jā, un vēl arī kāda cita puse par to izkrāpšanu, jā. Tas jau vairs nav tik vienkārši, jā. Bet sanāk tāpēc būtība, ka šie nelegālie līdzekļi vai kaut kas tāds var atnākt arī vienkāršam cilvēkam. Faktiski kaut kur pieklāvēt pie durvīm negatīvi sāku izskatāt no reputācija vai mantiski vai... Jā, es pieņemu, ka drīzāk, protams, tas... Tikai bez vainas vainīgais. Bez vainas vainīgais, nu, drīzāk kādu viltīgu piedāvājumu par 20 līdz 50 eiro sasniegs to auditoriju, kurai šāds naudas līmenis ir pietiekami būtisks, lai neiedziļinātos detaļās. Par uzņēmumu direktoru, piemēram. Jā, konta izmantošana. Nu, mūsdienās tas vairs nav tik raksturīgi par to, ka saka, bezpajumtnieku patversmē ir reģistrēti daži 10 uzņēmumu. Tas mums ir 10 gadu sena pagātne, bet... Bet jā. Runājot par bankām, dažkārt arī sociālos tīklos saka, banka mani vēro. Viņa man analizē visu, ko es daru, tāpēc labāk tur kaut ko nepirkt vai nedarīt ar bankas karti. Nu, tā objektīvi, nu, tā raugoties tiešām, tā kā jūs tur bankā sēžat un katru darījumu tā kā pie lodziņa pārbaudat un iesmēt, ha, šitais nopirka Rimī kaut kādu alkoholu. Nu, labi, viens ir, kā saka, klienta noslēpums, kas joprojām ir spēkā, tāpēc publiski tā kā... Bet tā vispārīgi, nu, netams, vai tiešām banka pārbauda visus darījumus. Labi, paņemam matemātisku piemēru. Edgar, kā tev šķiet, cik tev ir, cik maksājums tu mēnesī veici? Nu, ieskaitot ar karti. Nu, pāris simts noteikti. Desmit diez vai ne? Simt, 10, 20 diez vai, tātad vairāk. Tātad, nu, pieņemsim, ka kredīta iestāde ir šāda 100 Edgari. Tātad, cik varētu būt, ja analizē 100 tūkstoši Edgari? Ja mēs aizējam miljonos. Nu, tātad, kā tur bija, Austrumvācijā katrs desmitais bija tās ziņotājs, bet arī tas nepaglāba, jā, nu... Tātad, ko tas nozīmē? Tātad, jau tie ir matemātiski, tas nav iespējams. Katru un ikvienu maksājumu izvērtēt. Tātad tas, kas var būt un kas arī tiek darīts, tiek definētas noteiktas jomas, kaut kādas teiksim, pazīme kopums, uz ko katra kredīta iestāde reaģē. Nu, tas var būt, kas saka, gan vienkārši maksājums ir noteikti jurisdikcija, gan jau kaut kas kas saka, saliekas kopā. Saskaitot vairākus tavus maksājumus. Tā kā uzvadība bet kopumā, tā kaut kāds tīklojums, kaut kas tāds. Bet jā, nu, lai katru un ikvienu kādu individu darījumu izvērtētu, es gribētu teikt, jau ir jābūt noteiktiem priekšnosacījumiem. Mm-hmm. Pieņemsim, ka mēs esam nonākuši situācijā, ka ir kaut kāda aizdomīga situācija konkrētā klienta Edgara darījumos. Vai, un banka kaut ko jautā. Bankas tik pa laikam paiet, nu, kas tas tāds ir, varbūt paskaidro. Jautājums ir, nu, no tā, ko tu esi redzējis, nu, kas varbūt ir tāds galvenās klientu absolūtās kļūdas, nu, ko nevajadzētu darīt tajā brīdī, kad banka jautā? Mm.
Tātad iespējams, ka Edgars ir darījis kaut ko tādu, kas Edgaram galīgi nav raksturīgi, vai arī, nu, jā, kā es minēju, varbūt tā ir kāda jauna jurisdikcija ar papildus izsaukuma zīmi. Vai tas, ka jautāja ir normāli? Jā, tas ir normāli, un nu, tātad jautājuma ir kaut kāds saturs, uz kuru ir nepieciešams atbildēt. Nevēlamākās rīcības ir viena ir, kā saka, ignorēt, un otra, nu, sāk kaut ko sacerēt par šo, kas ir veikts. Tātad, vai cilvēkam ir tiesības rīkoties neracionāli? Protams, ka ir. Tāda ir cilvēka daba. Nu, tur, kā saka, es visu mūžu esmu saņēmis algu, nopirkt īpašumu, bet šodien es izdomāju, ka es visu pārdodu, nezinu, braucu dzīvot uz Indiju. Piemēram, nu, nevar izslēgt. Nu, skaidrs, ka nekādu pamatojušo līgumu tavam stāstam nebūs, bet ja tu sāks kaut ko izdomāt un tās versijas sāks atšķirties vai arī dariem starp divām personām var notikt uz mutiskas vienošanās pamata. Protams, mūsdienās nav baigi raksturīgi, bet ja tu, teiksim, tev pajautāju, tu izveidos līgumu, kur būs redzams, ka tas ir tapis pēc maksājuma, notikšanas, es teiktu, tās uzlētas sarausies vairāk nekā, tu, ja tu skaidrosi, ka, nu, jā. Tad pēc būtības atbildēt, būt patiesam, nesākt, tā teikt, sprēgāt, latviski sakot, ja, ka ko jūs vispār iedomājaties, es esmu gudrīgs cilvēks, ko jūs man jautājat? Jā, nu, teiksim, nav jau tā, ka katra kredīta iestāde izbauda to, ka vienam vai otram klientam kaut kas ir jāpajautā. Tie ir izdevumi darba algām, kad beigās. Vai kaut vai tāpēc, bet tā ir riska pārvaldīšana, tā ir, kā saka, pārzināšana to klientu, kurus apkalpo darbības pārzināšana. Jā, tad atbildam, sakojam līdzi. Jo likums saka, ka tu izpēti klientu nevari pabeigt, tad tās konsekvences nav nu, ļoti labas. Sadarbība ir jāpabeidz, jāpārtrauc, bet es pat teiktu, kā saka, tas nav tas, nu, tas apusē ir nepatīkami, bet tās arī nav, varbūt, kā saka, tās lielākās sekas, īpaši, jā, ir sākt viltot dokumenti. Nu, Ir kaut kādas, protams, tajā brīdī, kad ar klientam kaut kas tev ir jājautā, klients var teikt, es gribu parunāt ar banku. Nu kāpēc man vajag to jums no manis? Ir taču kaut kā, un tad arī kādreiz arī sūdzās, bet tā banka man neko nestāst. Viņi negrib ar mani runāt, es nieprasot, kāpēc jūs šo darījumu tieši gribat viņu kaut ko zināt. Viņi man saka, viņi nedrīkst skaidrot. Kā tur īsti ir, visu kaut ko nedrīkstat vai negribat skaidrot, kas ir tas ietvars, jo kādreiz arī šādas sūdzības ir dzirdētas. Nē, nu, teiksim, līdz visām detaļām, līdz galam jau atbildes nevarēs sniegt, jo, nu, tad, kā es minēju, katrai arī bankai var būt savi šie te algoritmi un principi. Kurus nevar izpaust pēc būtības, jā. Tagad, kā saka, nu, jā, tu izpildīji maksājumu, kurš tur atbild mūsu kritērijiem, nu, tas arī nebūs īsti tas, ko būs vēlami izpaust. Un cenāk, ja tu izstāstīsi par šiem kritērijiem, tad, ja tas būs, piemēram, noziedznieks izrādīsies, nevis gudrīgs cilvēks, viņš zinās nākamreiz, es mēģināšu, lai netrāpītu tavus kritērijus. Tas ir viens. Un otrs, nav jau vienmēr teikts, ka problēma ir, kā saka, pašā klientā. Nevar izslēgt, ka problēma ir tajā otrā pusē, kas ir vai nevienkas maksējumi vai saņēmis. Nu, kas arī, saka, banka nav ne izmeklētājs, ne tiesnesis, lai spriestu, bet nu, noteiktajos gadījumos ir jāveic papildus informācijas pieprasījumu. Nu, tātad pieņemsim, ja dažādi bankas klienti vienam maksā tam pašam partnerim, viens, nezinu, par apavu iegādu, otrs par mēbeļu detaļām, trešais par zobārstniecību. Nu, ir bijis redzēt arī, jā, tur, kā saka, par futbola spēlētāju aģentu pakalpojumiem un tam līdzīgi, nu, tad protams, atkal, tas nenozīmē, ka pēc definīcijas, labi, es nosaucu ekstrēmu piemēru, varbūt ar krietni nevainīgākā, ar trijiem sadarbības partneriem šis te viens uzvedas ļoti korekti, bet tad ir kaut kāda, viņa tā teikt, ne tik skaistā daļa. Nu, arī šī kopējā attēla salikšanai banka var precizēt papildus informāciju. Man tas tāds kuriozāks jautājums, dažkārt cilvēki, kas sēž vakariņās, jau labi iedzēruši, un tad savstarpējās norēķinas par to vakariņu izdevumiem, un saka, uzrakstīsim kaut ko interesantu maksājumu mērķi. Ko tu par to saki? Nu, ja viņi uzraksta kaut ko ļoti interesanti, tad arī ir iespēja, kā saka, papildus komunikācijai. Jo, protams,
Nu, ir atkal kaut kādas šīs te obligātās komponentes, kas, labi, viena lieta ir sankciju saraksts, bet, nu, protams, ka mūsdienās neviens nerakstīs, it kā no vienas puses par atombumbas detaļām, jā, vai tur par ieroču iegādi. Nu, jā, nevajadzētu, bet no otras puses, protams, ja kāds ir ierakstījis, nu, ir arī tam jāsako kādai reakcijai. Tev ir atmiņā kāds gadījums, varbūt, ne? Nē, ir, kā saka, ilgajos gados ir redzēts gan bumbas, gan ieroči, nu, Guns N' Roses, jā, un ir bijuši piemēri dažādās organizācijās. Tā nedariet, jā? Ja? Nē, nu, skaidrs, ka ir lietas, par kurām varbūt nav nepieciešams papildus jautāt, nu, teiksim, bumba diez vai maksā 5 eiro. Tāda bomba, kas varbūt klasificējas kā ierocis, bet nu, pie kaut kādiem nopietnākajiem maksājumiem, kur varbūt tiek piestāvusi kāds nepareizs personāžs vai nepareizs komponenti, nu jā, var sekot papildus jautājumu. Mm. Bankas arī lūdz kādreiz, nevis kādreiz, bet regulāri patiesībā, atēmēt vienam biežāk, vienam retāk, aizpildēt informāciju par sevi, tā saucamā klienta anketa. Un nereti ir to anketu kaut kā aizmirstās aizpildīt vai nepamana, vai liekas, nu ko tad jūs tur vēl nezināt par mani, jā? Kāpēc šis vingrinājums ir ik pa laikam, un kāpēc viņu vajadzētu aizpildīt, nevis ignorēt? Kādas sekas tur var gadīties? Nu, tur dažādas iestādes, piemēro dažādas sekas, tur kādam stipri ātri iestājas maksājuma apturēšana, kādam ir drusku lielāka, sāpi robeža, ja tā var izteikties. Mūsdienu pasaulē, kur tātad klientam, nu, man liekas, ir ļoti reti personas, kuras darbojas mazāk kā vienā kredīta iestādē vai finanšu iestādē. Protams, ja saņem algu, nezinu, pensiju tam līdzīgi, nu, ir likumā noteikti kaut kāda robeža, pie kuras ir nepieciešams aktualizēt informāciju. Bet pēc būtības tātad, nu, reti, kurai organizācija ir šis te kopskats, un jā, ir noteikts periodiskums, nu, tad, ok, kas ir tas tavā kontā? Darba alga, labi, pat ja saņem citā bankā, nu, tad skaidrs tur darba alga pieņemsim līdz 80 tūkstošiem gadā. Nu, tad aptuveni skaidrs, par ko mēs runājam. Nu, nākošais jautājums būs, jo, jā, man darba alga ir 80 tūkstoši, bet manā kontā parādās miljons. Nu, tad, jā. Okay. Tā anketa tu definē pēc būtības arī savu kaut kādu paredzamu apgrozījumu. Jā. Bet, nu, protams, kā saka ar anketu, es teicu, ka es mazgāšu un es mazgāju, jā, nu, tas arī tur ir papildus kritērija, uz ko var, teiksim, katra banka atbalstoši savai pieeja, nu, reaģēt, lai palūktu aktualizēt. Nu, principā, zinā, ka tas ir viens no pazīst savu klientu elementiem, lai tu varētu iedot kaut kādu bāzes informāciju. Bāzes informāciju. Un ja tev ir obligātais cikls klienta, jā, tad... Jā. Bet skaidrs, ka svarīgākā komponente, ja kuras, kā saka, kredīti iestādes attiecībās ir klienti, tas, kas, ko tu faktiski dari. Jā, un šis ir vairāk tā kā ja regulārā informācijas atjaunošana, tad ir svarīgi, ka tā informācija tiek iegūta par klientu, vai nav mainījuši tur kādi vārdi, uzvārdi, personas kodi, nu, un tam. Vairāk jautājumi ir jau būtiski atšķirīgi darījuma rezultātā. Mm. Nu, jā. Tāpēc, un jā, sanāk, ka tu nevari, ja to anketu neiesniedz, kā klients, tad banka nevar pabeigt izpēti, kas ir paredzēta kārtējā ciklā, nu, informācijas atjaunošana. Nu, kaut kādā mērā, jā, tā varbūt nevienmēr ir pilna apmēra padzinātā izpēte, bet jā, tas vienai vai otrai kredīta iestādē var radīt tev apgrūtinājumu. Nu, labi, cik es zinu, pensionāram laikam pārsvarā tāpēc konti netiek. Izņemot, ja viņš ir pepradinieks. Nu, laikam, tas laikam varētu būt, jā, papildus kredīta, bet arī, nu, jā, bet, nu, teiksim, ir citas situācijas, kur īpaši jau ir kaut kāda iemesla dēļ pievērst uzmanību, kas varbūt ir ļoti izskaidrojama, bet tieši šīs informācijas trūkuma dēļ, nu, nevar šo izskaidrojumu rast, tādēļ varbūt tālāk sakt. Bet, nu, reti, kad tas ir nekavējoties, ja tā var izteikties. Ja mēs ar tiem bišķi plašākām tēmām, plašākiem ūdeņiem, tad nereti mums ir... Nu, tā saka, mēs ir kaut kādi riski. Kas vispār Latvijā, ja tā mēs nerezidentiem ir tik izrunājumi, ka tur kaut kas bija un aizgāja, vai ne? Bet kas mums ir tie, nu, tādi galvenie riski Latvijā, uz ko būtu jāstāst ne jau tikai bankām, bet kopumā visiem, kas strādā tajās, tie riski, kas rada šo nelegālu naudu, kas mums, ko mēs kā galvenos varētu saukt? Jā, labi. Protams, ar kaut kādu apkopojumu mēs varam iepazīties ar finanšu izlūkošanas dienas nacionālā riska novērtējumā, bet kopumā jau
Tātad viena lieta ir kaut kas, ko mums rada varbūt personas, kas pat ja ir Latvijas pilsoņi, šeit ikdienā nedzīvo, nestrādā, nu, tikpat labi tie var būt arī jau kādu citu gan dalību valsts pilsoņi, gan no ārvalstīm. Tas pats vecais jautājums par līdzekļu izcelsmi var būt. Nu, saka, manā valstī visi mani pazīst, man vairs īpaši tur tā nesanāk, tad es eju tālāk. Un, nu, cik es zinu, šādi gadījumi arī sāk palikt vairāk, tā var būt tā pati nodokļu nemaksāšana gan vietējā, gan ārvalstu. Jo, nu, protams, tad nodokļi būtu viena no lielām tēmām. Es teiktu, stipri, jā, nodokļu nemaksāšana, bet nu, tagad mēs ir skaidri, arī Latvijā ir, kā saka, definēts, ka mēs nerunājam par nodokļu nemaksāšanu, par to, ka man ir viens tavs dzīvoklis Ķengaragā, kur es iznomāju un, kā saka, neesmu to līdz galam deklarējis. Tas ir administratīvas sodāms, bet te mēs tomēr nerunājam jau par bet par kriminālu sūdām rīcībā. Tieši tā. Nu, ko mēs arī zinām, ka vai Latvijā tirgo narkotikas? Nu, tirgo. Tātad arī tur noteikti ir kaut kāda naudas aprite. Nu, ir bijuši šie tie atsevišķie skandāli. Nu, ne skandāli, bet arī informācija par iespējamā cilvēku izniecību. Nu, tur labi viena lieta, ja tie ir kaut kādi, diemžēl, cilvēki, kas cīnās ar atkarībām un kaut kādā mērā ierobežot citu, ka tie varbūt ir viesstrādnieki, kur tā situācija nav līdz galam tik viennozīmīga skaidra, bet šādas lietas. Un, protams, nu, bez šaubām jau pēdējos 10 gadus ir ļoti aktuāls bijis sankciju jautājums. Nu, pēdējos 2 gados tas ir kļuvis vēl daudzkārt lielāks. Tas sanāk faktiski personas izdarot šo kaut kādu nodarījumu, narkotika, vai nodokļu, vai korupcijas, vai sankciju jomā, viņi iegūst kaut kādu labumu, kādu kārumu, ja tā var teikt. Un skaidrs, ka tie ir nelegāli līdzekļi, viņi tā kā ir izdarījuši noziegumu. Viņiem noteikti, ka gribas viņus padarīt legāls. Gribas, kā saka, baudīt augus no šiem gūtiem līdzekļiem. Un tad viņi meklē dažādas metodas, vai ne? Jā. Un šajā sakarā mēs arī nonākam pie tā, nu, tas, ka viņš viņus iemaksā bankā, automātiski nozīmē, ka šī nauda kļūst legāla, vai ne? Tas nozīmē, ka bankai ir papildus jāskatās, vai viņi ir legāli. Tieši tā. Ir tīpaši, viņi ir liela apmērā, neskaidrs izcēles un tam līdzīgi. Jo kādreiz arī uzņēmējiem mēdz kādreiz teikt, nu, ja tā nauda ir pārskaitīta no bankas, tad jau viņi ir tīra automātiski. Nu, sāksim ar to, ka mūsdienās nauda var pārskaitīt ne tikai no bankas, bet arī no maksājuma institūcijas, elektroniskās naudas institūcijas, kur saka, kontrolas var būt arī vājākas kā kredīti iestādē. Ar to es negribu kā saka, stigmatizēt šo jomu, jo noteikti ar tur ir ļoti spēcīgi un pieredzējuši spēlētāji. Bet nu, tā regulācija kaut kādā mērā varbūt ir vienkāršāka nekā kredīti iestādēji. Un, protams, ka ir virkne mēģinājumu uzsākt šo biznesu, un tad, kad uzsāk biznesu, primārā doma ir noturēties virs ūdens kaut ko nopelnīt, un tad domāt par kontrolēm. Tā kā, nu, tādas situācijas. Es gan teiktu, tas arī ir pēdējos gados pilnveidojis kopumā Eiropas Savienībā, cik nu var novērot tādu ekstrēmu piemēru vairs nav, bet nu, tās iespējas no kurienes pārskaitīt var. Būt daudz, un jā, nu, teiksim. Viens, protams, tāds piemērs, jo arī par to, ka es, piemēram, es būtu narkotika tirgotājs, es dabūju savus 1 000 eiro nopelnu, aizskrinu savu banku, iemaksāju bankomātā, un pēc 3 sekundēm viņi pārskaita uz iemaksājumu uz citu banku. Nu, pēc būtības skaidrs, ka tam vajadzēs, nu, tas tā maksājuma arī ir tik ātri, ka... Jā, tas ir viens... Kā neuzreiz var noķert, vai ne? Nu, runāsim vēl par kādu lietu. Kas ir tas, ko saka, ko mēs saucam par būtisku atmazgāšanu? Nu, kas tavuprāt ir būtiski līdzekļi? Nu, gan jau, ka mēs, nu, tāds, nu, acīm redzam, pat pāris simtiem mēs laikam nerunāsim šajā reizi. Arī par iespējām tur pāris tūkstošiem, ne, 15-20 tūkstošus. Nu, pieņemsim, tu nosauc kādu summu. Kā tev liekas, ko tu par šiem līdzekļiem var iesākt Frankfurtē vai Londonā? Laikam jau īsti neko. Varbūt, ka viskijas sanāks, bet nu, te laikam ir vēl tas moments, kas, jā, mums ir šie iekšzemes noziegumi, nu, bet arī, ja mēs vēlamies apkalpot, un virkni finanšu iestāžu vēlas apkalpot citu dalību valstu pilsoņus un rezidentus, nu, bieži vien mēs tomēr runājam, kā saka, par citu apmēru līdzekļiem, nu, īpaši, ja tas jau ir tur, kā saka, kāda persona gados, kas visu dzīvi ir sūri strādājusi un ir uzkrājusi. Tā kā tai pašā laikā ar tavā pieminētajā piemērā, nu, teorētiski mēs
kredīti iestādes var sākt kontrolēt tik vienu, kurš iemaksā 1000. Tikai es domāju, ka tur būs arī liela sajosma no tiem 99% persona, kas neko sliktu nav nodarījuši. Bet arī ir iemaksājuši to pašu 1000. Bet sanāk, laikam būtu tā teikt, ka nav jau bankai tāds kā testeris, kur viņa tā kā Covid testā laiž cauri kaut kā, vai asins analīzēs laiž cauri to katru centu, un banka tur liek to uz testerīšu, vai tīra vai netīra nauda. Tā jau tas nestrādā. Tā tas nestrādā, un nu, reti, kad jau viens darījums ir kaut kas tāds, kā saka, īpaši maza apmēra, kas izliksa tā. Jā. Nu, ja tā ir tendence, ka katru piekdienu kāds, nu, vai teiksim, svētdien vakarā, ja, nes, un tad ir regulāri šīs skaidrs naudas iemaksts, un tad protams, rodas jautājums, kas ir piemēram, tas, ar ko nodarbojas, jā, varbūt. Mm. Jā, tas nozīmē, ka tā vienkārši pateikt, ka ja tā nauda ienākusi kāda kontā no citas bankas, ka automāts, ka viņi ir tīri, tie varbūt gan krāpnieki, gan pārējais, tad tas nozīmē, ka uzmanība tik veltīta, nu. Tas arī nenozīmē, kā saka, pētīts, ka neviens jā. Neko nebija darījis par šo, bet nu, pēc definīcijas katru centam vakar neizstāv, tāpēc riskos balstīt nu, pieeja. Tāpēc riskos balstīt pieeja tieši tā, un arī kopumā kredīti iestādēm nu, ir uzdevums nodrošināt, lai nenotiek sistemātiskas lietas un būtiskas lietas. Nu, katru sīkumu īsti. Bet arī mazos var noķert, jo viņi noteikti, ka arī maza summa, ja tu redzi pēc citām pazīmēm, vai ne, pēc kuras. Tā kā tādēļ, ka līdz nu, noteiktam summai neviens neko neskatās, var nevar patikt. Nē, tā noteikti tas arī nav. Tā pat ir, kā saka, noteikti. Algoritmi, kā noķert arī mazas summas. Nu, tas ir, kā saka, cik kurš ir pieredzējis un kāds algoritms ir izdomājis. Par legalizāciju runājot un noslēdzot, varbūt tev ir kāds, nu tāds, nezinu, tipisks piemērs, kas kā izskatās tipiska legalizācija. Nu, legalizācija, es teiktu, 10 gadus atpakaļ izskatītos vienkārši ar kaut kādiem dīvainiem papīriem, kur standarta līguma kāds ir paņēmis no pavisam citas stāstu un cenšu pamatot vienu vai otru darījumu. Tad ir noticis maksājums, kad izdomā kaut kādu mistisku līgumu par precēm, vai mārketingu. Kur ir palikuši rekvizīti no pavisam citiem sadarbības partneriem, un iespējams tas līgums ir slēgts nākotnē. Vai aizdevuma līgums, kuram atmaksas datums, tam es tā norādīju. Jā, un Latvijas divu uzņēmumu starpā strīdi tiek skatīti pēc Hongkongas likumdošanas un tam līdzīgi. Nu, jā. Protams, ka pēdējos gados tas ir kļuvis viltīgāk. Nu, teiksim tā, ir protams, uzņēmumi, kas varbūt dzīvo dažus mēnešus, lai veiktu kaut kādus darījumus un pēc tam izgaist. Bet drīzāk tie jau, nu, atkal, es esmu strādājis vairāk kā vienā kredīta iestādē, tāpēc, ka saka, jebkura sakritība nav, es arī balstos uz to, ko es arī no koļiņiem esmu dzirdējis no citām kredīta iestādēm. Drīzāk ir kaut kādi reāli strādājuši uzņēmumi, kur ir normāls bizness, bet ir kaut kāda daļa, kur jā, ok, regulāri ienāk maksājumi no kāda sadarbības partneri, bet šis partners neeksistē. Vai arī pat ir šāds partneris, bet viņa saimnieciskā darbība saistīta pavisam kaut ko citu nekā. Jā, man liekas, tas ir ļoti labi saskana, ko tu saka ar Eiropolu ziņojumu, kas saka, ka pamatā galvenokārt jau noziedznieki izmanto organizētu noziedzību, ir tīpaši pārobežu, izmanto reālus uzņēmumus, kuros viņus integrē naudu iekšams. Kāpēc Itāļu filmās, kam es rādu parasti restorānu, kurā Itāļu mafijas boss sēž restorānā, jo restorānam pie legālās daļas var piemest ar nelegālo naudu klāt, piemēram, man netai skaitā. Nu, jā, bet, protams, ja mūs, teiksim, nezinu, Rīgā kāds restorāns nesīs miljonu mēnesī nu, skaidrā mēs naudā, nu, tas, tomēr jā. To pamanīs, vai ne? Exactly. Jā. Noslēdzu, ejot pie nākamās īsti pie tēmas, bet tiešām ļoti īsti terorismu finansēšana, ko viņa, kas ir tas galvenais atšķirībā no legalizācijas? Nē, nu, tas ir sarežģīts jautājums, bet idejiski legalizācijas gadījumā mēs runājam par to, ka ir izdarīts kāds noziegums, un tā rezultātā ir gūta līdzekļi, kur tā teikt tiek palaist apritē, izdomājot kādu stāstu, lai viņus legalizētu. Terorismu finansēšana pārsvarā, bet ne tikai, nu, ir stāsts par to, ka es pavisam godīgi nopelnu līdzekļus, bet es veicu pārskaitījumus, lai atbalstītu jau kaut ko, kas
kas klasificējas kā terorisms, kas var nebūt arī, nu, atkal ir lietas, kur es varu nezināt, kur patiesībā šie līdzekļi nonāk kaut kādas labdarības biedrības, noteiktos reģionos. Jā, īpaši pārobežās. Bet, nu, protams, ja mēs skatāmies tur Eiropas pēdējo 20-30 gadu terorismu vēstuli, nu, tad gan ARE ir republikāņu armija, gan ETA Basku reģionā, nu, tā teikt, arī iekasēja nodevas no reģiona savas cīņas atbalstīšanai. Bet es pieņemu, ka tas, kas saka, varbūt ir jau, nu, to mēs nerunājam Latvijas kontekstā, bet varbūt, ka arī terorisma organizācijas papildus piepelnās vēl ar citiem nozaigumu veikšanu. Nolūpīšanai, jā, cilvēku izpirkuma maksas. Tieši tā, bet, nu, idejiski vairāk tiek tā domāts kontekstā, ka ir legāli līdzekļi un tiek pārskaitīti kaut kam. Jo es zinu, ka tas nebija Latvijā, šobrīd es neteikšu ar to valsti, kur tas bija, bet tas nebija ļoti tālu, ka cilvēki, kuri varbūt jūta līdzi Palestīnai, viņi izdomāja, ka viņi varētu kaut ko noziedot, un tas ziedojums jau, protams, nonāca organizācijai, kas nav gluži atbalsta organizācija, bet gan saistīta ar stipri saistīta ar terorismu, kā saka. Tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ka... Ar labiem nodomiem. Kam jūs jūtat līdzi, būtu jābūt ļoti uzmanīgi, un ja jūs vēl izdomājat to finansēt, tur var beigties diezgan slikti. Nu, jā. Jā, tas tur tā. Nu jā, to arī pieskārēs faktiski, tāpēc arī nevalstiskās organizācijas ir biedrības, ir tas, kas mums ir daudz augstākā riskā, ir tīpaši viņas darbojas kaut kādā noteiktā segmentā. Protams, ka ja nevalstiska organizācija vada ziedojumus Latvijā un pārskaita uz ārvalstīm, un arī saka, gadus patsimt atpakaļ bija dīvainas tajā brīdī neparasta situācija par to, ka vāc ziedojums un pārskaita uz Šveici. Šie ārvalstu pārskaitījumi, okei, okay, skaita uz medicīnas iestādēm tur Eiropā, nu, labi, mums tās ir par to, ka vāc ziedojumus tur ārstniecībai, labi, jā, bet, nu, protams, jā, skaita uz tuvajiem austrumiem, un tas nav saistīts ar tur lieldienu, pasākuma apmeklēšana Jeruzalemē, nu, tas var izraisīt papildus jautājumus. Un tas gala beigās parasti, jā, ka terorisma finansēšana sākas ar legālu ziedojumu, bet beidzas ar diezgan lielu traģēdiju pēc būtības, jā, ja tas nonāk līdz tam. Tāpēc tur jābūt uzmanīgi, ka labi nodomi var būt kaisīti, mēs lacīti ar asinību pēc būtības. Vēl viena tāda mītiska lieta, par ko tiek runāts, ir par politiski nozīmīgām personām vai par PEPiem vai PNP, nu kā, nu kurš viņu kādā vārdā sauc. Kā, jo sanākos laikos, ka viņš tur neklātienē nedrīksti apkalpot, bija jānosaka visādi limiti viņiem, kā ir šobrīd Latvijā ar šo personu grupu, jo neredz dzirdu arī tādās saiešanās, tā, es esmu peps, man tur ir problēmas. Nu, sacīsim tā, ir viena lieta par nosacījumiem, kuras definē likumdošana sadarbībā ar šādām personām, un ir labi, ka šī likumdošana, es teiktu, lēnām kļūst fokusētāk un ierobežotāk, nu, kaut vai šis te faktors par to, ka mazbērni politiski nozīmīgie personai vecvecāki vairs netiek uzskatīti. Tātad politiski nozīmīgas personas, nu, kopumā starptautiski pieņems, nu, tas ir balstoties tur, uz pieredzi ar Nigērijas, tur senajā Bači vai tur Mabutu, kas saka, tā laika zairāka. Jā, Mabutus, nu, es esmu, jā. Valsts ir mana kabata, un tas, ka es pāris miljārdus piesevinos, jā. Nu, tā, savas tautas naudas, jā. Savas tautas naudas, nu, skaidrs, ka... No tā šis koncepts ir izaudzis, it kā lai kontrolētu, varbūt kaut kādā brīdī tas tvērums ir bijis pārāk plašs, bet primāri, teiksim, ja no kredīta iestāžu puses, galvenais risks ir saistīts ar ārvalstu politiski nozīmīgām personām, nu, ja ir kāda ārvalstu nozīmīga persona, kas pie mums vēlas atvērt kontu, viņš nav vēstnieks šai valstī, un, nu, kāpēc viņš šeit ir parādījies un kāda ir viņa līdzekļa izcelsme, ko viņš... Atkal, tas nenozīmē, ka viņš ir ļaunais, ka viņš ir nepieskaramais, politiski nozīmīga persona nav nepieskaramais, ja tā var izteikties. Lai gan neradam, diemžēl, kaut kādā brīdī tas mums tā ir bijis. Ir papildus procedūras, kas ir jāveic, jo tā tad skaidrs, ka piemīt šis te paaugstinās korupcijas risks, piemīt risks kaut kādā mērā par, jā, būt iesaistītam lēmumu pieņemšanā, no kuru var gūt kādu nepamatot labumu, ja tā var izteikties. Korupcija un ietekmes izmantošana. Jā, jā. Savu sevi vai radiniekiem. Bet, nu, protams, realistiski skatoties, nu, es nedomāju, ka kāda politiski nozīmīga
persona mūsdienās nestu, nezinu, tur pusmiljonu skaidrā naudā uz konta, kaut kur varbūt gadās, bet es domāju, ka tas visdrīzāk tā nenotiek. Bet vienalga, tātad kredīti iestādām ir zināms pienākums saprātīgi šo risku pārvaldīt. Tas varbūt papildus jautājumi, nu, protams, jā. Darījuma uzraudzība, ne? Kā es minēju, varbūt sensitīvāki jautājumi par lielākām skaidrs naudas darījumiem. Trešo personu maksājumiem gan Nu, vai teiksim, maksājumi atklāt kaut kādām interesantām jurisdikcijām, bet tātad tā nav kalna zīme. Nu, katrā valstī ir šīs te politiski nozīmīgās personas Eiropā, un viņas dzīvo, un nu, arī turpinās būt. Jā, nu tas ir, kad, kā es, piemēram, saku, politiski nozīmīgā persona ir tā, tāds problēma savai ģimenei, ar kur viņai jātiek galā pašai, bet nu, tie ir loģiski jautājumi, jo bieži vien tiešām korupcijas nolūkos šīs personas izmanto savus ģimenes locekļus. Uz arī, sievas vārda arī, vai bērnu vārda saņemt maksājumus kaut kāds, domājot, ka paši nepamanīs. Jā, tādā, nu, nevar to izslēgt, bet, protams, tā pašā laikā, nu, ja tas ir bērns politiski nozīmīgai personai, kuras mēneša apgrozījums ir, kā saka, kabats naudas apmērā, nu, jā, būs formālas lietas, kas varbūt kredīti iestādē būs jādara, bet par to, kā izlietoja kabats naudu, nu, īsti tā kā jautājumiem nevajadzētu. Jā, tur es vietām redzu arī pārspīlējumus ne banku pusē, ka tev pat neapkalpo vispār politiski nozīmīgas personas daudzos gadījumos, bet nu, tur es domāju, ka tur vēl darbs ir uzraugiem. Tur ir darbs uzraugiem, bet jāsaka arī, ka šeit atkal parādās faktors, kur es jau iepriekš minēju, ko par to saka kaut kāda lielai sadarbi, finanšu nozara sadarbības partneri, kas palīdz arī šādam nebanku sektoram. Vai īstenot viņu norēķinis. Un nevar izslēgt, ka kāds ir pateicis, jā, ka politiski nozīmīgas personas negrib redzēt. Nu. Jā, tas tā. Tā kā tas nav, diemžēl, tikai Latvijas. Jā, un arī visā pasaulē, arī apvienotāja karalistē bija diskusija, ka Nigelam Faragem to konto aizver ciet, un tad bija diskusija par to politiski nozīmīgas personas jēdzienu. Nu, cita lieta atkal, ka varbūt politiski nozīmīgas personas lielā valstī, nu, teiksim, ir drusku nozīmīgāks nekā, ja mēs to attiecinām uz Latviju. Nu, tur. Un varbūt tas, tā proporcija beigās nav nemaz tik atšķirīga, bet tur ir lielāka politiska nozīme. Ejot, ja tuvojoties tā kā jau noslēguma daļai mūsu redierakstam, vēl pāris tādi jautājumi, kas ir nu, aktuāli šobrīd. Narati saka, investori mums grūti atvērt kontu. Mm-hmm. Nu, tomēr šodien nevar nepieskarties šim jautājumiem. Bieži vien investori ir ar, nu, ar tādām no valstīm, kas ir kāda ar Amerika, kādiem štatiem, vai mm-hmm. Kanāda, vai vēl cita jurisdikcija. Varbūt pat viņiem ir diezgan tādā kāda Karību jūras pieskāriens, kādā brīdī parādās viņu īpašumtiesību nu, struktūrā. Jā, kas varbūt tas, nu, kāpēc ir tās grūtības? Nu, kaut ko nevar izdarīt Latvijā vai kaut kā trūkst? Nē, nu, tāda pirmā lieta, manuprāt, sasaucas ar to, ko es arī tev jautāju, kas tavuprāt ir liela līdzekļa, varētu būt, ka mēs reaģējām uz salīdzinoši mazākiem apjomiem, nekā, teiksim, šis te klients ir pieredzis saskārties valstī, jo viņam ir lielāks vērtības, ikdienā strādā. Tieši tā, ja viņa apgrozījums ir miljardos un viņam prasa, tur, nezinu, par 100 tūkstošu darījumu, nu tad... Bet pašu klientu izpētīt? Nē, nu, protams, ka ir jāveic izpēte. Otra, protams, salīdzinoši sarežģītā lieta ir šīta īpašnieka struktūra. Nu, jā, mums var būt klienti, Latvijas uzņēmēji šo jau labi saprot, kādēļ tas tā notiek. Nu, arī Eiropas Savienībā mums ir virkne valstu, kur nemaz uzņēmēji, kā saka, patiesā labuma guvēja publiski reģistri pieejami nav. Nu, tad šo informāciju ir jāskaidro. Plus, protams, nu, mēs esam arī trenētāki aktualizēt informāciju par šīm te sarežģītajām struktūrām, lai saprastu, kā tad, kurš gūst labumu, arī tas pats sankciju konteksts. Bet no otras puses, lielam starptautiskam uzņēmumam, kurš tur jā, ir globāls, un tad viņam ir, pieņemsim, Eiropas struktūra vienība ar centru Luksemburgā, tad ir Baltijas struktūra vienība ar centru, kas saka, pieņemsim Latvijā, ja, un zem, kuras ir šis Latvijas uzņēmums. Nu, tam vietējiem pārstāvjiem tur aizsniegties līdz tā galvenai informācijai par patiesā labumu guvēju, varētu brīžiem būt grūti. Un, jā, kas arī varbūt, nu, tā ideja, ar kuru, kā saka, investors nāk, var šķist ļoti netipiska Latvijai, neredzēta un nu,
jāatzīst, ka mums varbūt ir šai reģionā tāda paaugstināta piesardzība pret to, ko mēs uzreiz nesaprotām vai neesam iepriekš redzējuši. Varbūt tāda biznesa praksa, kas saka, tajā valstī, no kurienes viņš nāk, ir ļoti ierasta, un tieši tāpēc viņš pašlaik izplešs, jo šeit tādu pakalpojumu nav. Jā. Nu, ir virkni jautājumi. Faktiski pēc būtības saprast, jā, dabūt to datus, to informāciju, lai saprast, kas ir tavs klients. Vai ne? Tieši tā, kas ir tas biznes. Kas raust to diedziņu, tā var teikt. Un tas, ka ja mēs esam varbūt daudzā ziņā Eiropā piemrindnieki, nu, nenozīmē, ka ir citur. Arī tāpat Eiropas Savienībā, jā, šie uzņēmēji ir tāpat trenēti. Tur ir nepieciešama papildus pacietība un arī varbūt izskaidrojušais darbs. Par sankcijām gribētu tev pajautāt, vai nav tā, ka varbūt tā šobrīd tā sūdzības, ja tā drīkst teikt par to kapitāla remonta sekām, ja, vai pēc būtības nav tā, ka lielākā problēma ir pēdējos gados ir nevis tās AML tēmas, ja tā mēs varam nosaukt, bet ka vai daudz vairāk klientiem pie jautājuma rodas tieši no klientiem tiek jautājumi uzdot vai maksājumi, ko kur iekavējas sankciju dēļ, jo bankā jāpārboda vai nu, tā, tie darījumi, ko veic klienti, nav ar sankciju risku, varbūt. Kā tas ir mainījies pēdējos, varbūt, nu tā, kopš Krievijas pilnamēru iebrukuma Ukrainā? Nē, nu noteikti. Šis te maksājuma papildus kontrolas un papildus aizturēšana sankciju režīmu stiprināšanas rezultātā ir kļūst sarežģītāk. Bet maksājumi var tikt arī apturēt tādai, ka varbūt kaut kas detaļās nav pilnībā norādījis un nevar izpildīt maksājumu atbilstošu maksājumu pakalpojumu likumam. Bet protams, pavisam, es teiktu, legalizācija nav pazudus, bet no sankciju jautājums ir krietni lielāka lauka daļa. Labi, tur brīžiem ir jāizmanto līdzīgas, kā saka, tehnikas saprast, vai krava tiešām ir kustējusies no punkta A uz punktu B, ar ko kustējās, vai tiešām krava ir tādā apmērā, kā norādīts dokumentos, vai tiešām tā krava ir tā krava, kas ir papīros. Nu, tur noder pieredze no arī AML jomas, bet jā, un kas ir skaidrs, ka tad sankcijas prasa vairāk laika, un sankcijas prasa vairāk laika arī tādēļ, ka tiešā veidā jau maksājums ar Krieviju un Baltkrieviju tirgu veic pavisam nedaudzi. Nu, arī mans pārstāvētā organizācija veic tikai norēķinus fizisku personu starpā nesaimnieciskās darbības darījums. Tātad ir liela iespēja, ka šie maksājumi tiek realizēti kaut kā citā veidā Krievija tātad pastarpināti. Un tā var būt gan šīs te pašas NVS valsts, varbūt Ķīna. Nu, nevar izslēgt arī kādu centrālu Eiropas kredīti iestādi. Bet būtības zināk, ka šiem maksājumiem bankai līdz ar to ir manuāli bieži un jāapstrādā, jāsaprot, kas tur ir apakšā. Nu, tātad, jā, kas iepriekš, kā saka, ar šo jurisdikcijas, kādu konkrēti NVS valsts varbūt negrib saukt, bet nu, viss bija puslīdz skaidrs. Nu, tagad ir nācis klāt tas, ka jā, ka viņi izmanto kopumā daudz uzņēmēji, izmanto sankciju apiešanai, varbūt šis konkrētais nē, bet par to banka ir jāpārliecinās. Bet par to banka ir jāpārliecinās. Un pats pēdējais jautājums, kas noteikti, ko ir pajautāt, ir manivela novērtējums. Nē, jo tur lielās detaļās mums bija 18 tagad novērtējums, kurš bija varbūt, lai gan mēs beidzās labi, bet novērtējuma teksts joprojām ir tāds nepārāk labs. Ko esi publiski redzams, starptautiskās valūtas fonds mums tikko novērtē ļoti augstu un pozitīvā AML jomā. Bet mums vēl ir šī sastā kārta manivela novērtējuma, kas beigsies laikam kaut kad pārskatāmā nākotnē. Kāpēc mums tas ir tik svarīgi, tīpaši varbūt tev kā bankas pārstājumi? Ko tas mums dod? Nu, ko tas jums darbā kā banķieriem dod? Tātad, jā, šim ir liela nozīme, jo manivela informācija un novērtējums ir viena no tām lietām, ko citu valstu finanšu institūcijas lasa kā gandrīz kā pirmo lietu, domājot par sadarbību ar Latvijā reģistrētām finanšu institūcijām. Nu tātad, pirms 6 gadiem mēs neiekļuvām pelēkajā sarakstā, bet tur vienalga ir virkne pilnveidojuma, un šis te ir aktuālākais ziņas. Būtības, ja? Jā, nu tieši tā, nu vai tu neaplipināsi visu pārējos ar kolēģiem vai ko citu? Bet tomēr pārāk tālu nav no tā. Nu, protams, ka mūsdien globālajā pasaulē daudz skatās ne tikai uz Latviju, bet uz Baltiju kā vienu reģionu. Nu, ja kādai no valstīm ir sarežģījumi, tad nu, visām trīs valstīm varbūt sarežģījumi, jo tas tirgus kopumā nav tik liels. Bet jā, tas ir
Tā ir svarīga informācijas komponente tam, ko par mums domā sadarbības starptautiskā sadarbības partneri un daži attiecīgi ielasošu pēdējo reportu, varbūt neko nedomāja, saprot, ne, nevajag. Nu, ja tas atzinums būs pozitīvāks, uz ko mēs visi arī tiecamies, šis tonis var mainīties. Tas nozīmē, ka mums varētu būt vienkāršāk piekļuvi starptautiskajiem norēķiniem, varbūt arī citam finansējumam. Arī finansējuma izmaksām. Finansējuma izmaksām. Nu, tā kā health checks, ja tu esi vesels cilvēks, tev varbūt ar tevi attiecās kaut kur lielā. Tev ļauj piedalīties zemesardzēvē armijā, ja tu neesi ar pietiekam veselības stāvokli, tu varbūt netiec tur, kur tu vēlies tikt. Tieši tā. Šis ir līdzīgs tās, ka ok, jā, tu nāc no valsts, kur ir slikts novērtējums, bizness nav super liels, es labāk ar tevi vispār nestrādāju. Un pats pēdējais provoktīvais jautājums, AML ir palikšs, vai tas tāda pārījoša lieta? Nu, es kā Artus Skaniņšs teikšu, Artus atvaino, ka es paņēmu tādu frāzi, jā vai nē? Jā, nu tā tad kopumā vienmēr ir bijuši, kā saka, noziegumu veicēji un tie, kas viņus ķer, bet tas ir uz palikšanu, jo stāsts jau ir par to, ka labi, pilnībā nevar novērst šo jautājums ir, cik viegli un cik lēti, vai tieši otrādi, dārgi un sarežģīti, saka, to var izdarīt. Nu, tas, ka pasaulēm varētu arī rītdien un pēc 100 gadiem eksistēt noziedznieki, domāju, ka tas tā būs. Jo vairāk, jo kamēr būs noziegumi, būs nelegāla nauda, tieši kur tā, gribēs legalizēt. Tieši tas, tā, laikam, mainīsies metodes, mainīsies, kā saka, pieejas, un nu, tieši tāpēc arī banku pusē, jā, ir likums, kas dod ietvars, bet ir jābūt ar pietiekam lielu radošu domāšanu un kapacitāti domāt radošu, lai spētu tam sekot līdzi un pielāgoties. Paldies tev par sarunu šodien. Mums Finanšu nozares asociācijas podkāstā Finanšu dialogs viesos bija Arnis Praudiņš, Signet banka valdes loceklis, tieši AML jautājumos. Mans vārds ir Edgars Pastars, Finanšu nozares asociācijas padomnieks, Kobalta advokāts, un mēs bijām ēterā no biznesa centra Vērti. Paldies Forklam par mājīgajām telpām. Tiksimies kādā no nākamajiem epizodēm. Paldies!